Re, viss ēters ir te! Tikmēr pretēja situācija Latgalē, kuru saslimstība ir augsta un Daugavpils slimnīca ir pārslogota. Preiļu slimnīcā vēl nav izdevies izpildīt veselības ministrijas prasīto slimnīcā Covid pacientu ārstēšanai atvēlēt 39 gultas vietas. Šobrīd slimnīcā spēj vienlaicīgi ārstēt vien 13 vīrusa skartos. Iestādē skaidro, ka situācija tiek risināta, nedēļas laikā vajadzīgajai tehnikai jābūt piegādātai. Daugavpils slimnīca jau vairākas nedēļas ir viena no noslogotākajām veselības iestādēm valstī. Tuvākās kaimiņu slimnīcas Daugavpilī atrodas Krāslavā un Preiļos. Daugavpils slimnīcas vadītājs Gregorijs Simjonovs jau iepriekš atzinīgi novērtējis kolēģus Krāslavā, kas ar COVID-19 pacientu izguldīšanu palīdzējusi jau iepriekšējā ziemā. Taču kā ir Preiļos? Tie pacienti, kuri nāk, viņi visi ir skābekļa atkarīgi un viņiem vienalga ir vajadzīgs skābeklis. Un mums ir tikai 13 vietas nodrošinātas ar skābekli, nepieciešamās plūsmas. Nu, tagad strādājam pie tā, tuvākās nedēļas laikā, ka visas gultas vietas terapijā būs nodrošinātas ar skābekli. Tas nozīmē, ka Preiļos drīzumā jau varētu uzņemt 42 COVID-19 pacientus. Rīkojums no veselības ministrijas iesaistīties COVID-19 pacientu ārstēšanā mazajām slimnīcām gan nāca jau oktobra beigās. Preiļu slimnīcai lūdza izveidot 39 gultas vietas šiem pacientiem. Tas nav tā tik viennozīmīgi, vai tur nu, oktobrī pateica to vai septembrī pateica to, mēs te un tūlīt būs. Nu, nav tā. Vienlaikus ārsti skaidro, ka lai gan ne maksimāli, tomēr lielākā daļa no 13 COVID-19 pacientiem paredzētajām gultām ir aizpildītas. Pārsvarā pacienti tiek vesti no Daugavpils. Terapijas nodaļa pārkārtota par COVID-19 nodaļu, citāko tie pacienti tiek izguldīti uzņemšanas nodaļā. Darba roku gan pietiek, slimnīcā nesen izveidots otrs vakcinēšanās punkts. Ierobežoti daži plānotie pakalpojumi, nu, konkrēti operāciju bloks, jā, kur plānotās operācijas ir pārtrauktas uz brīdi. Līdz ar to mums radās tie cilvēki resursi novirzīšanai, kuri ir no opera bloka novirzīti uz vakcinācijas kabinetu darbam. Preiļu slimnīca specializējusies ģinekoloģijā un dzemdībās. Galvenā ārste stāsta, ka piedzīvotas tikai vienas smagākas dzemdības, kad nācās pasaulē sagaidīt priekšlaicīgi dzimušu mazuli COVID-19 pozitīvai māmiņai. Viss gan beidzies labi. Mēs cenšamies tagad šīs māmiņas, kuras mums piedzemdē mūsu dzemdību nodaļā, arī motivēt uz vakcināciju, nu, lai viņas rakstoties ārā no nodaļas, ka mēs esam gatavi viņas savakcinēt. Bet nu, mums neiet ļoti labi ar to. Darbinieku vakcinēšanās problēmas Preiļos atšķirībā no Daugavpils gan teju vai nav. No 178 darbiniekiem pirmo vakcīnas poti nav saņēmuši tikai 4. Slimnīcas valdes priekšsēdētāja prognozē, ka līdz decembrim vakcinācijas aptvera darbinieku vidū varētu būt 100%. Dinīgi Miļanova, Māris Justs, RTV.